Turpmāko dažu minūšu laikā iepazīstināsim tikai ar dažiem no tiesību sargu biroja veikumiem pēdējo 15 gadu laikā. Paveiktā ir krietni vairāk. Ar līdz šim paveikto aicinām iepazīties tiesību sargu ikgadējos ziņojumos, kas pieejami tiesību sargu biroja mājaslapā. Īrnieku un īpašnieku attiecību problēma. Jauni īpašnieki patvaļīgi mēģināja atbrīvoties no neērtiem īrniekiem, izmantojot pretiesiskas metodes. Arī paši īrnieki nereti veic dažādas nekrietnas manipulācijas. Policija parasti neiesaistījās, jo uzskatīja to par privātiesisku strīdu. Tiesību sargs norādīja, ka esošais regulējums un praksa ir jāmaina, kā arī sniedz konkrētas idejas, kas būtu darāms. Pēc tiesību sarga aicinājuma tika izstrādāts vadlīnijas policistiem, kā rīkoties īpašnieku un īrnieku strīdu gadījumā. Situācija normalizējās. Ar aktīvu tiesību sargu iesaisti ir veikt grozījumu civil procesu likumā un izstrādāts jauns un mūsdienīgs dzīvojamo telpu īres likums. Jaunais likums pasargā abas puses, īpašnieku un īrnieku, jo pretiesiskai rīcībai ir konkrētas sekas. Par minimālo ienākumu. Tiesību sargs norādīja, ka valsts garantētā sociālā nodrošinājuma apmērs ir nepietiekams un aicināja to paaugstināt. Valsts sociālā nodrošinājuma pabalsts bija 64 eiro, cilvēkam ar invaliditāti kopš bērnības 107 eiro. Tiesību sargs nāca klajā ar ziņojumu par nabadzības risku Latvijā. Valsts sociālā nodrošinājuma pabalsta apmērs cilvēkam ar pirmās vai otrās grupas invaliditāti nedaudz tika paaugstināts, bet arī tas nebija pietiekoši, lai dzīvotu cilvēku cienīgu dzīvi. Valdība vairākkārt pārcēla minimālā ienākuma līmeņa ieviešanu. Minimālā ienākuma līmeni noteica politiskās vienošanās ceļā, nevis balstījās ekonomiskos aprēķinos. Tiesību sargam bija gana, un viņš vērsās Satversmes tiesā ar 5 pieteikumiem, un visus uzvarēja. Ar 2023. Gadu plānots minimālo ienākumu līmeņiem noteikt pārskatīšanas principu atbilstoši sociālajai realitātei, nevis likumā noteikt statisku lielumu. Turklāt tos pārskatīs ik gadu. Mācību līdzekļu skolā. Izglītība nebija bez maksas. Vecāki no skolas saņēma garus sarakstus ar grāmatām, darba burtnīcām un citām lietām, kas jāsagādā. Tas bija pretēji Satversmē noteiktiem. Tiesības sargs panāca izmaiņas izglītības likumā. Tagad likums skaidri nosaka, kurus mācību līdzekļus pērk pašvaldība, kurus valsts un ko nodrošina vecāki. Vecākiem jānopērk tikai skolēnu apģērbs, penāls ar pildspalvām un zīmuļiem un citi individuālie mācību piedarumi. Bērnamos. Bērnamos bija daudz bērnu, tai skaitā mazi līdz 3 gadu vecumam. Tiesības sargs valdības sēdē pateica, bērnami ir jāslēdz. No tiesības sarga aktivitātēm arī žurnālisti aktualizēja tēmu par sistēmas bērniem. Bērnamos bērnu skaits būtiski samazinājās. Zīdaiņus bērnamos vairs neievieto. Ja bērni nevar palikt savu vecāku ģimenē, viņiem nodrošina ģimenisku vidi, īpaši mazuļiem līdz 2 gadu vecumam. Ieslodzītie. Ieslodzījuma vietās ilgstoši bija slikti sadzīves apstākļi un pārapdzīvotība. Pēc ilgstošas tiesības sargu iesaistes dažādu jautājumu risināšanā cietumos tagad ir cilvēcīgāki dzīves apstākļi. Vide padarīta privātāka, nepārtraukta video novērošana piemērota tikai individuālos gadījumos. Ieslodzītajiem tagad ir plašākas saziņas iespējas, vairākām ieslodzīto grupām pieejamas video saziņas iespējas. Daudzas tiesas sēdes notiek video formātā. Ieslodzītajiem ar atkarību problēmām šobrīd pieejams mūsdienīgs atkarīgo centru Solēns cietumā un resocializācijas programmas. Joprojām ir problēmas ar sadzīves apstākļiem, jo cietuma infrastruktūra ir novecojusi. Tāpēc tiesības sargs neatlaidīgi mudina valdību būvēt jaunu cietuma infrastruktūru. Pirmie soļi Liepājas cietuma būvniecībai jau ir spērti. Rīcības spēja. Cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem pilnībā ierobežoja rīcības spēju. Tiesības vēlēt, laulāties, lemt par savu stacionēšanu un ārstēšanu, tiesības uz darbu, vērsties tiesā, rakstīt testamentu, lemt par savu dzīvesvietu un citas tiesības bija liegtas. Latvija ratificēja ANO konvenciju par personu ar invaliditāti tiesībām un atņēmās darīt visu iespējamo, lai sniegtu atbalstu cilvēkiem ar invaliditāti un viņi varētu īstenot savu rīcības spēju visās dzīves jomās. Tiesības sargs norāda, ka ir būtiski risināt arī jautājumu par atbalstu personām. Pozitīvs pavērsiens – rīcības spēju var ierobežot tikai daļēji, nevar ierobežot tādas tiesības, piemēram, kā tiesības vēlēt, laulāties un tamlīdzīgi. Joprojām nav konceptuāla atbalsta mehānismu cilvēkiem ir ierobežot rīcības spēju. Pēc tiesības sargu ilgadējas un vairākkārtējas iesaistes valdība ir apņēmusies ieviest atbalsta personas pakalpojumu. Cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem. Piespiedu ārstēšanu drīkstēja veikt pret pacienta gribu, paredzot, ka lēmumu par pacientu stacionēšanu un ārstēšanu pieņem psihiatru konsīlijas. Pēc tiesības sargu iesaistes likumdevējs noteica, ka lēmumu par personas brīvības ierobežojumu pieņem tiesnesis. Tiesības sargs izgaismoja nepilnības normatīvajā regulējumā, pret pacientiem, kur ievietot ārstniecības iestādē pret savu gribu, tiek pielietot piespiedu līdzekļi un ierobežots viņu tiesības uz privāto dzīvi. Ir būtiski pilnveidots pacientu tiesību aizsardzības mehānisms cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Tiesības sargs turpina veikt pārbaudes vizītes psihoneiroloģiskajās slimnīcās un sniedz savas rekomendācijas, lai šajās slimnīcās pacientus ārstētu un pret viņiem izturētos ar cieņu.